Ventspils pilsētas svētkos bija iespējams ne tikai aplūkot ziedu paklājus, baudīt muzikālus un stila priekšnesumus, bet arī vērot dažādus sporta pasākumus. Laikā, kad Ventspils atzīmē savu dzimšanas dienu, Ventas promenādē tradicionāli spēkiem mērojas tie, kas cīnās par Latvijas spēcīgākā vīra titulu. Fināls sacensības notiek divos posmos. Pirmais no tiem Ventspilī, otrais Limbažos. Šogad finālā bija iekļuvuši 12 atlēti, tostarp arī ventspilnieks Marks Leitis. Viņš atzīst, ka mājas sienas palīdz, tomēr gala rezultātu intervijas brīdī nebija gatavs prognozēt sīvās konkurences dēļ. Sarunas brīdī spēka vīrs bija pieveicis 4 vingrinājumus un ar savu sniegumu bija nevisai apmierināts. Vai uz nākamo posmu jau būs gatavs, nebūs noguršs? Redzēs, kā izgulēsies, kā paēdīs panāk. Bet vēl pilsētas svētki jānos? Nu, nē, nekādas svinēšanas. Gulēt un es šodien nebūtu svinēšana. Bet vispār svētku sajūta ir kaut kāda, kad esi Ventspilī? Jāstrādā ir daudz, kāda svētka. Bet palīdz saskatoties savā... Nu, bet protams, ka palīdz. Visi cilvēki atbalsta, protams, ka palīdz. Pasākumu tradicionāli vadīja Latvijā populārākais spēkavīrs Raimonds Bergmanis, kurš atklāja, kā pēc cik gadus par vienu no spēkavīru sacensību vietām tiek izvēlēta tieši Ventspils. Labi apstākļi, skatītāji un, protams, tik lielos skaistos svētkos rotāt viņus ar saviem priekšnesumiem, mēs esam lepni. Un, protams, šeit atmosfēra un tas fināla pirmā diena ir laikam tas, kas visiem uzjundīja ļoti labs atmiņas vienmēr atgriezties šajā promenādē un šeit ir dzimuši neviens rekords un neviens Latvijas čempions. Lietus no rīta nepatraucēja svētku sajūtu? Vai spēku vīriem vienalga? Nē, nu, daba ir daba un lietas ir lietas. Droši vien noskoloja putekļus, un lai mums būtu tīrāk un jaukāk. Bet mēs esam pieraduši startēt, bet nu, laikam tie labie darbi tik daudz sakrājušies, kad arī lietas saprata, ka nevajag mums traucēt un aizgāja tālāk. Atlēti Ventspilī sacentās tādās disciplīnās kā spēka kāpnes, krucifiks, smagās automašīnas vilkšana un pārmīnieka kombinācija. Tomēr par centrālo notikumu kļuva jaunais vingrinājums – kuģa vilkšana, kas Latvijā norisinājās pirmo reizi spēka vīru vēsturē. Mareks Leitis pirms kuģa vilkšanas izklausījās skeptisks, tomēr sacensības un jāpiedalās visos vingrinājumos. Kā tu tam gatavojies? Nāc uz terminālu? Labāk nevilk to kuģi, nekas nebūs. Būs grūti arī. Nekas labs nebūs, es domāju. 12 Latvijas spēcīgākie dalībnieki šodien Ventspilī, 6. augustā, šeit Ventā vilks kuģi. Kuram ienāca prātā tā ekstremālā ideja? Nu, droši vien tas mūsu tāds kolektīvs doma, jo gribas atsvaidzināt, jo vingrinājums gribam izdomāt jaunus, lai gan skaidrs, ka ir daudz un dažādi vingrinājumi, bet nu, tā, lai skatītājiem arī būtu interesanti un domāju, nu, lai šos svētkus tiešām atcerētos. 75 tonu smagais kuģis spēka vīriem bija jāvēl pret Ventas straumu. Visi dalībnieki veiksmīgi tika galā ar šo jauno izaicinājumu, un tas nozīmē, ka šis vingrinājums iespējams vēl tiks izmantots arī nākamgad Ventspilī. Organizators Raimonds Bergmanis uzskata, ka divās dienās 10 vingrinājumi noteikti parādīs, kurš ir Latvijas stiprākais 2011. Gada spēka vīrs. Pēc Ventspils fināla posma Marks Leitis ierindojās 5. vietā, bet kopvērtējumā pēc otrā fināla sacensību posma, kas svētdien norisinājās Limbažos, kļuva skaidrs, ka ventspilnieks, pateicoties lieliskam sniegumam akmeņu celšanā, izcīnīs 3. vietu. Leģendārs jau kļuvis joks par Arta Plivdas mammas kotletēm, kas viņam palīdz būt tik spēcīgam. Ar vai bez kotletēm, tomēr spēcīgākā Latvijas vīra tituls jau otro gadu aizceļos Preiļiem, tieši pie Arta Plivdas. Otrajā vietā talsinieks Dainis Zāģeris, Gita Mārtiņsone, Marks Sumļennijas Kurzemes televīzija.